Zemkopības ministrs Jānis Duklavs strauji zaudējis popularitāti. Pētnieki ieskatā pēr notikusī skaidrošanās par daudzu suņu nāvi, nekvalitatīvas barības dēļ, tā saniknoja suņu saimnieks, ka tie nogāzuši ministra reitingu. Bet turpmāk šis gads ne tikai Duklavam, bet visai Mārku Činska vadītajai valdībai būs īpašs. Priekšā saimas vēlēšanas, kad padarītais būs jānodod balsotāju izvērtējumam. Kā ministriem veicies ar valdības rīcības plānu izpildi? Atskaitīties par to premjers uz tikšanos aci pret aci ir uzaicinājis katru no ministriem. Dažas tikšanās bija jau šonedēļ. Vairāk par valdības darbu Odita Krenberga un Lūdzu Odita. Jā, sveika, Laura, un labvakar, skatītāji. Jāsaka, ka premjers Mārs Kučinskis, sākot sarunu sēriju ar katru no 13 savas valdības ministriem, atklāti nekritizē, bet arī neslavē nevienu. Tātad publiski cenšas palikt tāds diplomātisks un lūk premjera teiktais. Kas ir īstenojies, ministri tomēr strādā kā komanda, viens nespītē otram, lai kaut kas nesanāktu un tādā savstarpējā, izpratnē ir visiem. Nākamais ir, protams, tas, ka mēs neesam atkāpušies no rīcības plāna. Ir gājis, protams, vienā otrā jautājumā smagis, ka tā nodoka reforma vesela drāma. Bet gan ministri, gan, es domāju, arī ierēdniecība sapratus to, ka tāpēc jau raksta šos rīcības plānu punktus, lai viņus arī pildītu. Bet kas tad ir izpildīts? Ja skatās pēc skaita, tad ministrija atskaitēs padarīto darbu noteikti ir vairāk nekā nepaveikto, un tomēr pēc neoficiālām ziņām ir būtisks lietas, kas kavējas. Tieslietu ministrs, piemēram, tajā vaino Saimu, kur gan jāatzīst vadošos amatos strādā arī viņa paša partijas biedri. Daudz lietas, ko mēs valdības līmenī esam izdarījuši, diemžēl Saimā kavējās dalītā īpašuma likuma virzība. Saimā jau ļoti ilgu laiku mēs gaidām rezultātu, mēs esam gatavi atbalstīt. Saimā kavējas arī valsts kancelējas virzītais un mūsu atbalstītais trauksmes cēlē likums. Arī šeit, acīm redzot, mēs aicināsim Saimu strādāt. Valdības gaitiņos neapmierinātība dzirdēta ar satiksmes ministriju, kas sūlda auguļu vadībā ar vienvēl nepietiekam darot, lai samazinoties Krievijas kravu apjomiem piesaistītu tranzītu no citiem virzieniem. Savukārt vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministram pārmet, ka joprojām nav skaidra plāna, kā notiks pašvaldības sadarbība izglītībā, transportā, drošībā un citās jomās. Mēs pašreiz strādājam pie ministra kabineta protokola lēmumu, kas tātad detalizētāk noteikti šo te ceļu kartu, kā šie likumi pārējie, kuros noteikti šie sadarbības ietvari, kā viņi varētu tikt ieviest dzīvē. Nu, diskutēsim tālāk. Termiņš nav zināt? Nu, mums ir tātad atbilstoši ministra kabineta kārtības rulēm mēneša laikā jāiesniedz. Bet kā tad valdības darbu vērtē iedzīvotāji? Šonedēļ publiskotajā SKDS sociologu veiktajā pētījumā, kas decembrī ir tapis pēc neatkarīgās rītavīzes pasūtījuma, var redzēt, ka visaugstākais vērtējums ir aizsardzības ministram Raimondam Bergmanim, bet viszemākais izglītības un zinātnes ministram Kārlim Šadurskim. Un pirmajam pieciniekam, ieskaitot arī premjeru Mārku Činski, vērtējums ir plusos, bet arī tiem, kuri ir mīnusos, salīdzinot ar pagājušo gadu, vērtējums tomēr ir uzlabojies. Tikai ar vienu izņēmumu – Jāni Duklavu, kurš piedzīvojis dramatisku kritumu. Viņš gan pats uzskata, ka strādājot labi. Tie visi uzdevumi, ko mēs bijām apņēmušies pildīt, viņi visi ir izpildīti. Nav neviena neizpildīta. Nav neviena neizpildīta. Tomēr Duklava reitings nogāzies par 11 punktiem. Politikas pētnieki to skaidro nevien ar tās augtajām oligarhu sarunām, kas liecina, ka Duklavs varētu būt centies savtīgi izmantot savu amatu, bet ministru pat varbūt lielākā mērā esot iegāzuši saniknotie suņu saimnieki. Lieta, kurā ministrs Duklavs varbūt ir parādījies tādā izteikti negatīvā aspektā, ir stāsts ar daudzajiem mirušajiem suņiem, Latvijā, kur ir pamatotas aizdomas, ka pie vainas bija viens ļoti konkrēts Latvijā strādājošs suņu pārtikas izstrādātājs, kura interese savukārt ļoti publiskajā telpā kaismīgi aizstāvēja tieši ministrs Duklavs.
Zīmīgi, ka tie ministri, kuri ir veikuši reformas, nav tie nemīlētākie. Gada laikā rekords reitingu kāpumā ir finanšu ministrei par 18 punktiem. Izglītības ministrs, kurš gan kopējā reitingā ir pēdējā vietā, tomēr ir spējis pakāpties par 11 punktiem augstāk, bet veselības ministre par 8. Sabiedrība, acīm redzot, tomēr novērtē pozitīvi to, kad tiek veiktas reformas, ka cilvēki ir aktīvi, iet un cīnās, lai gan tā ir zināma lieta, ka, lai kāda nebūtu reforma, vienmēr būs kaut kāda grupa, kuras intereses būs aizskartas, vienmēr daļā sabiedrības būs bažas un bailes par to, ka šīs reformas rezultātā viņi varbūt cietēji. Un tomēr mēs redzam, ka sabiedrība atbalsta reformu veikšanu. Bet kāpēc absolūts un neaizsniedzams reitingu līderis pagaidām ir aizsardzības ministrs Raimonds Bergmans? Tas esot jāmeklē viņa sportiskajā pagātnē. Spēka vīrs aizsardzības ministrā amatā, es domāju, diezgan daudziem cilvēkiem izrādījies tāds spēcīgs arguments. Ja skatās uz tiem reitingiem kopumā, ir jāsaka, ka tādā Latvijas partija politiskā kontekstā, ka ZZS netipiski, bet viņi kapitalizējuši visus tos labumus, ko dod atrašanās varas pozīcijās attiecībā uz saviem ministriem izņemot Dūklavu, salīdzinājumā ar citām partijām, jo tāds, atrāviens pozitīvajos vērtējumos, kāds ir trim ministriem, kas viss ir saistīti ar vienu partiju, ir, es teiktu, Latvijas politikai neierasts. Bet vai tā paliks? Izšķiroši būs nodokļu reformas rezultāti. Turklāt jau pavisam drīz, uzskata sociologs. Pēc mēneša diviem iedzīvotāji sāks savos maciņos ieraudzīt šīs reformas rezultātus. Un tad var būt arī izmaiņas. Man gribās cerēt, ka tās būs patīkamas izmaiņas, ka cilvēki būs tiešām iepriecināti, un tas, kas ir ticis viņiem apsolīts, viņi to tiešām ieraudzīs, sajutīs un attiecīgi atsauksies arī uz novērtējumiem. Bet var izrādīties, ka tas tā nav. Var izrādīties piemēram, kad matemātiski, tehniski, pat ir kaut kādi ieguvumi, kaut kādi pieaugumi, bet cilvēki tos pieaugumus vienkārši nesajūt, vai viņi sacerējušies uz kaut ko krietni vairāk, nekā viņi ierauga, vai no vienas puses viņi ierauga pieaugumus, bet no otras puses tur paaugstināta akcīze par degvielu vai alkoholu ar uzviju, viņiem šos pieaugumus ir apēduši. Un tad var izrādīties, ka tiek meklēts, kurš ir vainīgais, un tad ir diezgan skaidri, kurā virzienā tie pirksti rādīs. Un skaidrs, ka tie vainīgie vairāk vai mazāk, bet maksās ar savu popularitāti. Jā, tātad vispirms jau finanšu ministri un tad arī pārējie. Tāda lūk aina, bet ministru atskaitīšanās premjeram turpināsies arī nākamnedēļ. Mēs savukārt turpināsim sekot un stāstīsim par rezultātiem.